Man šķiet, ka filozofija ir vienīgā vieta, kur varbūt vārtā labi un kārtīgi izstudēt ideju un domu vēsturi. Un bieži vien mums šķiet, ka mēs esam varbūt apsēsti ar kaut kādām tādām ļoti konkrētām zināšanām, ko mēs vēlamies iegūt, vienalga vai tā ir grāmatvedība, vai tā ir māksla, prasme zīmēt, bet patiesībā viena no vērtīgākajām zināšanām, kas ir, ir tas domāšanas ietvars. Un to mēs mācāmies visu dzīvi un varētu teikt, ka filozofija ir tāds īsceļš. Un par lielu pārsteigumu man, vadot tādas lielas konferences, kur uzstājas valstu vadītāji, kur uzstājas uzņēmumu vadītāji un, no dažādām valstīm, viņi kā iedvesmu un kā tādu jaunatklājumu reizēm pasniedz kaut kādu ideju vai domu, ko filozofos mēs jau sen esam izdomājuši, izrevidējuši, pārunājuši. Un varbūt tas patiesībā arī ir tas galvenais iedvesmas avots studēt filozofiju, jo redzot, kā tie līderi un tie iedvesmotāji cenšas šīs te idejas pasniegt kā kaut ko tādu jaunu un fenomenālu, filozofi visdrīzāk ar tādu patiesu interesi un vērību skatās un domā, bet tas taču ir tik jau zināms. Un tas, man liekas, ir viens no tādiem iemesliem studēt filozofiju, jo tā zināšanas, ko iegūst, ir tiešām tā prasme domāt, ko vislabāk man šķiet iemāc tieši filozofos, ja arī citās jomās un citās akadēmiskajās disciplīnās māca domāt, tad filozofijā tas tiešām ir latviski sakot shortcuts. Pēc tam, kad es absolvēju filozofus, es pēc kādu laiku sāku studēt bioloģiju. Un reizēm šķiet, ka tas ir kaut kas nesavienojams, bet patiesībā jau arī tā domāšana vai veids, kā es uztveru procesus, ir ļoti eksakts. Un arī, dzen, tā kā pārējot uz biologiem, visiem šķiet, nu, ka mēs to vien darām, kā lasām, piemēram, Platonu vai Sokrātu, tā nav. Te jau arī tā kā, ir diezgan eksakta tā domāšana, arī kursi, ka kritiskā domāšana un kognitīvā zinātnes patiesībā ir diezgan eksakts. Un man šķiet, ka to var ļoti veiksmīgi pēc tam tālāk integrēt arī citās disciplīnās, un tas, kas man personīgi ir noderējis, ka, piemēram, es esmu redzējusi, kad pieņemot ātri lēmumus, piemēram, žurnālistikā, strādājot varbūt ar netik vienkāršiem tematiem, tas filozofijas studijas ir devušas instrumentus, piemēram, ātri izvērtēt, kā ētiski rīkoties, vai publicēt vārdu, vai publicēt sarakstu, vai publicēt kaut kādu sižetu, vai ievietot to, vai nelikt to, vai iemontēt to, un tas noteikti palīdz tādā gan žurnālistikas darbā, gan arī, dzen, citos apsvērumos, teiksim, dzīvē, nu, kad ir kaut kādi instrumenti iedoti, domāšanas veidi, pamanot varbūt arī kaut kādas kļūdas runā vai kritiski domājot, uzreiz pamanīt kaut kādas tādas slīpas nogāzes vai kaut kādas viltus dilemmas. Tas savā ziņā mēs tā kā mazliet nosinam zīmuli, bet tā kā uztrenē prātu, un tad ir, varbūt tas palīdz vieglāk tā kā uztvert to visu. Un tanī pašā laikā arī studējot biologos bija interesanti, kad kaut kādās situācijās, kas man šķita, tā kā varbūt sarkanie karogi, citi viņus nepamana. Nu, tā kā, piemēram, kursabiedriem vaicājot par kaut kādām ģenētiskām modifikācijām vai par klonēšanām, man ir diezgan ātri tas ietvars, kā es domāju, pārņemot no filozofiem, kur es redzu, kur ir kaut kādas noteikti ētiskas problēmas, kur tas radīs problēmas varbūt likumos vai normatīvajos aktos, vai tas radīs varbūt cilvēku starpā ētiskas problēmas, ko mani kursabiedri nepamanīja biologos, to es ātri no filozofiem pārlecot pamanīju. Un, protams, ka tā kā, nu, ar profesoru diskutējot to, tas mēs nonācām pie tieši tām problēmām, ko es uzreiz identificēju jo, ar pirmiem teikumiem. Mani kā cilvēki noteikti studijas filozofos ir veidojušas. Protams, ka tas arī bija uzreiz pēc vidusskolas, kad nu, tāds varētu teikt, neesi tāds ļoti ciets materiāls, bet ļoti veidojams. Un mani ļoti iedvesmoja un veidoja gan profesori, gan pasniedzēji, docētāji, gan arī dzen, mani kursa biedri, jo varbūt, kaut kā šīs te sarunas, tās tēmas, kuras mēs izskatām, ir ļoti laikmetīgas patiesībā, ja teiksim, analizējot kaut kādas situācijas, kas ir ļoti sadzīviskas, kas arī šobrīd notiek pie mums, nezinu, vai tas ir Covid vai karš vai kaut kāds kultūras skandāls, tas viss jau ir ievīts tajās studijās, un es domāju, jebkuram, kurš arī vēlas kļūt par labu žurnālistu, vai varbūt darboties politikā, vai sabiedriskajās attiecībās, vai kā konsultants vai diplomāts, šī ir ārkārtīgi nozīmīga tāda platforma, kura veido nu, tādu vērtību orientētu sistēmu, man šķiet, ka šis ir tiešām tāds labs poligons, kur daudz ko izmēģināt, gan diskusijas, gan tādu polemiku, gan arī tādu zināšanu krātuvi un ar saviem profesoriem un kursabiedriem. Tas laikam bija tas vērtīgākais man, varbūt tieši kaut kāda tāda saruna,
kur es formēju sevi un sapratu, šī ir labā, tiešām tas labs eksperimenta poligons, no kura var atspērties iet tālāk, bet es gribētu aicināt arī tos, kuri jau ir izstudējuši vai kuri varbūt jau ir atraduši savu arodu vai profesionālo aicinājumu nākt uz filozofiem, jo Es domāju, ka tev kurā vecumā, jebkurā profesijā var atrast ļoti vērtīgas atziņas un noderīgas dzīves pavērsienas, jo mēs bieži dzirdam, ka cilvēki pusmūžā meklē nu kaut ko tur un varbūt ka šī ir tā vieta, kur atnākt un reizēm tādā labā kompānijā kontrolēti paskatīties uz ideju vēsturi, uz domāšanas vēsturi un mēģināt šeit atrast kaut kādas savas tādas, nezinu, jaunas ceļus.